Rītvakar koncertzālē Cēsis Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs piedzīvos atkal satikšanos ar tā kādreizējo galveno diriģentu, šobrīd Igaunijas Nacionālā simfoniskā orķestra mākslinieco vadītāju un galveno diriģentu Olari Elcu. Koncertā skanēs mūzika skandināviskās noskaņās un spožā vijolniece Paula Šūmane atskaņos Žana Sibeliusa vijoļu koncertu. Un ar vijolnieci mēģinājumā tikās žurnāliste Ilze Strenga. Vijolniece Paula Šūmane Sibeliusa vijoļu koncertu atskaņojumu Cēsīs kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri un diriģentu Olari Elcu gaida kā strauju un varenu lidojumu, kurā atklāsies Sibeliusa dvēsele, kas ļoti līdzinās vajag vien radošā cilvēka dzīvei. Ataino viņa paša cīņas ar sevi, ar pasauli, tāpat laikā apzinoties, ka ir kaut kas tāds, ir kaut kāds tāds tik liels spēks, kas ir pāri tam visam. Sibeliusa vijoļu koncerts skanēs uz Paulas Šūmanes 1842. Gadā darinātās itāļu meistaru vijoles. Es teiktu, ļoti dvēseliska skaņa, ļoti dziedoša. Šīs vijoles skaņa tiecas uz visu labo, uz skaistumu, kas, manuprāt, arī varētu būt tas, uz ko ir tiecies Sibelius cauri savai ērkšķenajai dzīvei, tomēr redzot skaistumu. Paula Šūmane ir koncertējoša vijolniece. Viņu gaida koncertzālēs Eiropā. Paula ir daudz starptautisku konkursu un lielās mūzikas balvas laureāte. Arī šogad viņas vadītais trio Baltija izvirzīts nominācijā Gada koncerts. Mēs novērtējam to, ka latviešu mūzikas programma tika pamanīta un nolikta tādā īpašā vietā, jo ar Baltijas tīgu trio mēs atskaņojām tieši latviešu mūzikas programmu. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Olari Elca vadībā kopā ar vijolnieci Paulu Šūmani koncertēs sestdien, 4. Februārī. Koncertzālē Cēsis. Ilze Strenga, Edgars Bita, Latvijas televīzija.